Labdien! Mani sauc Inguna, es esmu Liepājas vēstnesis. Man vienmēr ir iepriecinājuši tikšanās ar jauniem, neiepazītiem cilvēkiem. Tādēļ ar lielu nepacietību gaidu ciemos viešņas no Rīgas, Violu un Anitu. Mūsu viešņām Liepāja asociējas ar brīvmāksliniecisku garu, daudzpusību, piejūras šarmu. Esmu vienmēr lepojusies ar savu dzimtās pilsētas skaistumu. Tādēļ ar prieku parādīšu mūsu viešņām Liepājas neatkārtojamo noskaņu. Šajā nedēļas nogalē baudīsim kultūru, mākslu, arhitektūru, veldzēsim dvēseli mierpilnās pastaigās pa Liepājas ielām. Būs arī amatniecības darba apskate. Tiksimies!